Šogad Liepāja atgādināja lielu būvlaukumu. Vienlaiks notika vērienīgi ielu remonti, taču no Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta un atkrituma izvedējiem tika saņemta kritika par sašaurinātajām brauktuvēm. Savukārt līdz janvāra sākumam vēl jāpaspēja novērst brāķis no patieklātā bruģa segumā. Pastāv tas risks, ka zaudē pilsēta Eiropas naudu? Nu, es ceru, ka nē. Iespējams, tā ir tikai šī te sadaļa, kas ir defekts. Liepājā un tās apkārtnē šogad notika arī nozīmīgu objektu būvniecības darbi. Grobiņas pagastā uzcēla bioloģiski noārdāmo atkritumu pārstrādes rūpnīcu. Liepājā pirmo jauno bērndārdu pēc valsts neatkarības atjaunošanas, kā arī svinīgi uzsāka Liepājas jaunā cietuma būvniecību. Bija objekti, kur darbu gaitu kavēja bīstamu priekšmetu nesprāgušu lādiņu atrašana. Pirmā un otrā pasaules kara laika jūras mīnas un aviācijas bumba strādnieks pārbiedēja gan topošajā ūdens eksporta terminālī, gan karostas kanālā, kuru šogad atbrīvoja no padomu laikos uzkrātā ķīmiska kā piesārņojuma. Tik komplicēta situācija, kad vienā mazā kanālā mums ir gan militārais mantojums, kas ir nogrimoši kuģi un zemūdenis, gan vairāk kā 100 dažādu Mendeļejeva tabulas elementu. Neplānotus remontdarbus šogad nācās veikt Liepājas notekūdeņa attīrīšanas iekārtās, kur pēkšņi vasarā sagrūv viens no notekūdeņa rezervāriem. No tā vidē noplūda aptuveni 1250 kubikmetru neattīrītu notekūdeņu. Ekspertīzes un policijas ierosinātā izmeklēšana par to, kas izraisīja avāriju un kam par to jāuzņems atbildība, vēl turpinās. Plašsaziņas līdzekļu uzmanība ilgstoši bija pievērsta arī uzņēmumam Liepājas autobusu parks, kas šogad bija iesaistīts pārvadātāja karteļa lietā. Arī neizpildīja aptuveni 1000 reisu, atslājot pasažierus velti gaidām pieturās. Pārsvarā tas tika skaidrots ar autobusu vadītāju slimošanu. Liepājas autobusu parks šobrīd ir pilnīgi noteikti rūpju bērns, ja tad drīkst izteikties numur viens. Šobrīd Latvijā mūsu pusē, protams, ka vēl turpinās izskatīšana šī jautājuma no tās juridiskās puses, kā tālāk uz šo pārvadātāju mēs skatāmies arī kā pārvadātāju, vai viņš drīkst piedalīties turpmākos konkursos. Protams, šogad netrūk arī pozitīvi notikumi. Piemēram, valsts prezidents Edgars Rinkevičs apņēmās būt par Liepājas kā Eiropas kultūras galvaspilsētas patronu 2027. Gadā. Vai līdz tam vēju pilsēta varēs priecīgi aizdejot, gan neizskatās, jo jau nākamais gads iezīmēs ar mazāku pilsētas budžetu. Tas apstiprināts 115 miljonu eiro apmērā par 13 miljoniem mazāks nekā pērn. Izlīdzināt ienākumi šogad pret nākošgad pret šo gadu ir mazāki nekā tās funkcijas, ko valsts ir uzlikusi attīstības projektiem pēc institūciju lūguma. Nu, tiek prasīt 40 miljonu eiro, kas ir ārkārtīgi daudz un skaidrs, ka viņi nav paceļami. Domē gan uzsver, ka visas pamatfunkcijas izglītībā, sociālās palīdzības un citās jomās pašvaldība nākamgad spēs nodrošināt. Par attīstības projektiem vēl lems martā, kad būs skaidrs, cik daudz līdzekļu atlicis no šī gada. Ines Ķester, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.